Labrīt, dārgie skatītāji! Televīzijā Glads tagad atrodas bērnu slimnīca, un es tagad intervēšu Renāru, kurš šeit strādā. Labrīt, Renārs! Labrīt! Un pirmais jautājums Renāram. Saki, lūdzu, cik ilgu laiku tu šeit jau strādā? Es strādāju šo laiku 5 gadi. Saki, lūdzu, kā tu dabūji darbu, kas tev palīdzēja viņu atrast? Man palīdzēja atrast darbu. Šito darbu atrada darba audzinātāji. Kāda tu bija sajūta? Tu pirmo reizi atnāci uz šito darbu. Sajūta man tāda bija, ka iepriecinoša sajūta, kad es šito darbu dabūju, un kad man tas darbs būs, kā saka, viegls darbs. Un kāpēc? Man iedod vieglu darbu. Kad jāskaita auti, spilvendrāni jāšķiro, un dvieļi jāskaita, palagi, kas saka, mazie jāskaita un jāšķiro. Pasaki, lūdzu, vai tev nav grūti izpildīt savu pienākumu? Man nav grūti izpildīt savu pienākumu. Man tikai tur tikai kā saka, jāstāst tie caurumi. Kur ir caurumi, tur jāliek malā, un kur nav caurumi, tur jāliek arī tā. Kāds tev ir pienākums šajā darbā? Man pienākums skaitīt autus, tad spilvendrānus, tad pārvalkus, mazos paladziņus jāšķiro, un tad jāšķirot arī maisi. Ko tu ieteiktu šiem cilvēkiem, kas meklē darbu un ļoti grib strādāt? Es ieteiktu, lai to darbu atrastu, un lai tie cilvēki strādā. Cik stundas tu strādā? Es stundas strādāju, 4 stundas strādāju šajā darbā. Kādā veidā mainījās tava dzīve, kad tu sāci šeit strādāt? Kāda veida? Man mainījās tā dzīve, kad es strādāju. Kāda veidā? Labā veidā. Vari kaut ko vairāk pastāstīt, kāda veidā? Kad es strādāju, tad man ir nauda iet. Kā lai pasaku, brīnišķīgi. Pēdējais jautājums. Kā cilvēki ar intelektuālās attīstības traucījumiem var dabūt darbu? Nevar dabūt to darbu. Kāpēc? Bet darba audzinātājs tikai var dabūt to darbu, tāpēc, ka mums ir grūti atrast vieniem pašiem darbu. Paldies Renāram, un tas bija televīzijas Glad Latvijā pirmā intervija.